Okneses un pļāviņu draudžu mācītājs Rozenbergs 1934. gada 17. jūnijā atklājot piemiņas plāksni pļāviņās ģenerālim Jānim Balodim teica: Mums nav jāprasa, ko Latvija mums dod, bet ko es tev dārgā tev zeme varu dot. Arī pēko krustieši neprasīja, ko Latvija viņiem var dot, bet ko viņi var dot Latvijā. Viņiem viennozīmīgi bija skaidrs, ka šis Pārdaugavas okupācijas piemineklis ir mūsu latviešu pašcieņas jautājums. Ka kamēr pāri visai Rīgai smiesies šis Stalina pirksts, tikmēr mēs, latvieši, nespēsim iztaisnot savas muguras un paskatīties ar cieņu acīs tiem, kuri ziedojas dzīvības cīņā par Latvijas valsti. Šodien ir pagājuši 25 gadi, kopš tika mēģināts demontēt šo Pārdaugavas okupācijas piemineklis. Pieminēsim šos jauniešus, kuriem vārdi – Latvija, patriotisms, gods, cieņa, varonība bija viņu dzīves augstākās vērtības. Dievs svētī Latviju! Savienības taisnīgums partijas valdes priekšsēdētājam Viktoram Birzem. Sveiki visiem! Ar
Visas tautas, arī mūsu, var pastāvēt vienīgi tad, ja tām ir attīstīta dzīvota griba un vēlme pastāvēt, kas liek attīstīt arī noteiktas prasmes, lai savu pastāvēšanu spētu nodrošināt. Un atvairīt visu veidu apdraudējumus. Tās pastāvēt. Tā ir tautas imunitāte, ja pareizāk sakot, nacionālisms. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā pastāvīgi katrai tautai ir jāpliecina sava dzīvotgarība un jābūt gatavai par savu pastāvēšanu un savu brīvību cīnīties. Ja tauta zaudē šo spēju cīnīties par savu eksistenci, tad tā var agrāk vai vēlāk krist par laupījumu. Stiprākai tautai vai arī iznīgi, ka pati pēc sava nespēka. Tautas dzīvības spēks vistiešākajā veidā ir atkarīgs no nacionālisma līmeņa, kāds valda šajā tautā. Kas to nodrošina? To nodrošina nacionālista eksistence, viņu pastāvēšana, cik daudz viņu ir konkrētajā tautā un cik liela ir viņu aktivitāte. Nacionālisti ir cilvēki, kuri nevienkārši savu tautu atzīst par vērtību, bet ir gatavi arī ikdienā dažādos veidos, visos sev iespējamos veidos, nacionālismu idejas aizstāvēt, un veicināt. Gan labvēlīgos apstākļos, gan arī nelabvēlīgos. Vienmēr un visur. Visnelabvēlīgajos apstākļos, visnelabvēlīgākajos, tad, kad tautas pastāvēšana ir apdraudēta, nacionālisti būs pirmie, kas pretosies, un ar savu piemēru iedvesmos arī pārējos. Viņu nav daudz, bet viņu piemērs ir izšķiroši taisa brīžos, kad to vēsturi. Tādi bija jaunlatvieši, tādi bija tā saujiņa nacionālo ideālistu, kas izsapņoja un dibināja Latvijas valsti, tādi bija pirmie simti, kas stājās brīvības cīņa priešgalā. Nacionālisti pēc otrā pasaules kara, kad mūsu valsts tika saplosīta, kad mūsu tauta nokļuva nebrīvai, nacionālisti bija arī pēdējie, kuri par mūsu brīvību bija gatavi cīnīties ar ieročiem rokā. Savukārt, nākamā paaudze iedvesmojoties no šiem cilvēkiem jau veidoja nacionālās pretestības kustības kodolu, kas ļāva mums pārdzīvot nebrīves laikus un mūsu tautai uzturēt savu gribu pēc brīvības, ja brīvības algas. Nacionālisms ir tikpat aktuāls arī šodien, kad mūsu tauta saskarās ar dažādiem izaicinājumiem, gan no austrumiem, gan no rietumiem, gan arī mūsu valsts iekšienē. Bez nacionālistiem es baidos, ka mūsu tauta mūs zudus. Un tieši tādas nacionālistus mēs šodien arī šeit godinām. Viņus pazīst kā pērkoņu krustiešus, un viņu nozīmīgākais, varbūt simboliskākais tēvums ir pirms 25 gadiem notikusi latviešu tautas nebrīves un apspiestības simbolu Pārdaugavā spridzināšanas. Šodien atdodam godu šiem vīriem. Cīņai sveiks!
Vārds patriotam, kas pirmais spridzināja okupācijas pieminekli, Pērkoņkrusta organizācijas dibinātājiem un brīvās Latvijas politiski represētajam Andrim Čigonam. Paldies Nacionālā apvienība par izrādīto godu. 25 gadu laikā šis jautājums ir pilnīgi aizmirsts. Mazliet priekšvēstības. Šis stabs, es ienu faktiski, Ļeņina ielas turpinājums, jau joprojām stāv. Nav vairs nekādas Ļeņina ielas, nav nekādas Adolfa Hitlera strāsas, nav nekādas Aleksandra gatves, bet Kauna stabs stāv. Toreiz 90. Gados represētie pilsoņi uzjundīgi un spēcīgs jūtas un stāstīja, kā viņam gājas savu pazemojumu par to, ka uz šī stabi ir represīvo orgānu simbolika. Mums radās vēlme rīkoties. Mēs uzņēmāmies valsts funkciju, kas faktiski bija jādara valstī. Ne jau puikām, kurām patriotisms un drosmi bija vairāk kā saprāta. Mums bija deksme sirdī, mums bija uguns. Diemžēl pietrūka izpētes. Tas ir jāatzīst. Par to mūsu valsts censās represēt maksimāli. Mums inkriminēja pantu, svešas mans tīža bojāšana, kas vilkas 15 gadiem. Mums draudēja tiesā advokāti panāca, kad noņem šo pantu, jo nav nekādas svešas mantas. Nav. Šis piemineklis nekad nav. Un nav bijis valsts pieminekļa aizsargājumā sarakstā. Rīgas domē viņš arī nepiederēja. Viņš bija tēls par saziedotiem līdzekļiem. Līdz ar to mūsu galvenais vēsturiskais uzdevums un misija bija lakmus papīrīši. Mēs bijām kā pārbaudes akmens visai šitai neatkarībiņai. Un mēs skatāmies šodien, nekas īpaši nav mainījies. Tiek norauti ukraiņu karogi, tiek piekauti mūsu pilsoņi, bērni ar ukraiņas karogiem, un to izdara šovinisti. Naida noziegumu nav apkaroti, kā daži labi partija to proklamēja. Jautājums mūs visiem, lai mums patīk redzēt šādas simbolus, Ļeņina ielas turpinājumu. Neviena sev cienoša tauta, neviena, ne Gruzīni, ne Čečeni, ne Ukraiņi, ne Poļi, ne Igauņi, neviena netur savu mocītāju un kalpinātāju simbolus un pieminekļus, kas ir Daugavas krestā, kreisā krasta dominants, kas ir pretstats brīvības pieminekļam, antipols. Tāpēc mēs gājām, jā, un es arī tiesai teicu, ka es nelūdzu žēlstību. Man iešķieba pa maksimumu. Diva pusi, bet noturēja gan arī 3 gadus. Vairāk vienkārši nevarēja iedot. Jā, Igors izturēja. Vēl daži cīnījās, karas cīnījās. Jo mēs neesam rāpuļi, kas salikt žēlstību. Mēs esam tie, kas cīnās. Ja vajadzēs, mēs būsim ierindā. Diemžēl valsts mums ir noņēmums iespējas piedalīties politiskā dzīvē. Ieņemt amatus, bet mēs nevaram aizsargāt savu tēvzemi, jo no zemesardzes man izmet ārā. Es domāju, ka Gundara Kalva arī izmetīs. Un ko lai saka, kungi, mūsu elite? Jūs redzējāt, kas notiek Ukrainā, jūs redzējāt, kas notiek Bučā, Gostomeļā, Irpiņā, Borodjankā. Jūs redzējāt, kas būs ar jūsu īpašumiem. Jums bija žēl, jā, iedot bruņu vestēm. Ķiverē nakts redzamības iekārtā. Un arī šodien tie patrioti, kas cīnās, viņi jau nav pagāti. Atnāca te Haris. Nu, cits ziedovinot pēdējo naudiņu. Savu laiku ziedovinot.
Un tā izskatās, ka mūsu elitei tas nav vajadzīgs. Un ko darīt? Tāpēc man ir retorisks jautājums. Tu vispār ir vērts piedalīties vēlēšanā. Ja līdz vēlēšanām tas kauns taps netiks novākts. Paldies par doto vārdu. Vārds pērkoņu kustietim Igoram Šiškim. Labdien! Pirmais, ko es vēlētos pateikt paldies tiem cilvēkiem, kuri deva mums patvērumu, kad bijām meklēšanā. Lai gan no valdības puses izskanēja viedoklis, kad ja kuri dos patvērumu, praktiski viņi tiks krimināli tiesā. Viņa nenobijās. Viņa vārds neminēšu, jo pašlaik es neesmu drošs par viņu drošību. Jo pie vāras praktiski tie paši bolševi tikai pārtāsojušies, lielākā daļa. Arī sakarā pa piemineku, jā, tā ir lietulība. Kā jau kāds saimnieks viņam teica, jauciet nost, viss būs kārtībā, jā, tagad drīkst. Tagad vairs neteiks, ko par ko teiks Krievija, jā. Kā parasti mēdz teikt, drošības policija jau uz to balstoties tikai, jā, un mums liktu bremzēm. Nākošais moments, ja mēs runājam par citautiešiem, manā skatījumā tas faktiski nav kārtīgi Krievu karš, tas ir padomu produktu. Kārtīgi Krievi tagad Krievijā dezina karu komisariātus, nu kaut kā līdzīgi. Es neaicinu uz vārdarbību, jā, bet izskatās, ka Krievijā bez tās vārdarbības arī Krievi nebūs brīvi. Tā kā ko tur gari runāt? Man kaut kādīgi, kā lai saka, paskatēja informācija, kad neskaitām miljonu būs vajadzīgi iztērēt par to staba nojaukšanu, jā, un vispārējais. Un ko es varu teikt? Mani pazīstami, kas to izdarītu, jā, profesionāli, neprasot neko, kas viņa par to būs finansiāli, jā, atiet tikai. Iedodiet viņam tas, kas ir nepieciešams, un vēlētos gružas novāciet, jā. Tas ir viss. Man tā liekuļošana, saprotiet, viss tas šajā līmenī. Ir pagājuši 25 gadi. Ja tas būtu jau veikts tad, no Latvijas izraidīti, naidīgi sveši zābaki atgādina, tie nav kārtīgi citautieši. Nevaru pats kārtīgiem citautiešiem, bet tiem nekad problēma nav bijusi. Bet tieši naidīgi sveši zābaki, kuri faktiski pēc pirmā fas te Latvijā rīkos nekārtības. Viennozīmīgi. Un ja tauta gāja gājienā par mantojumā, teiksim, padomu mantojuma izbeigšanu tādā veidā, jā, tad vislielākais mantojums, kas ir saglabājies, tas ir mantojums visu mūsu smadzenēs. Bija jāpaiet 25 gadiem, un ticiet man, ja nebūtu karš Ukrainā, tā domāšana joprojām būtu saglabājusies tāda pati. Nenotika tas, kas tagad it kā briest, kā galā, tālāk tur būs, es nezinu. Un ja tauta saka, viņi pilda savu pienākumu attiecīgi, tā kā mēs to darām, tagad ejam attiecīgi, izsakam savu viedokli. Nu, es uzskatu, šodien piekrīt Raimundam Paulam. Viņš saka, nav ko muļļāties, ja jājauc, tad jājauc, nav ko taisīt ažiotāžu. Stiep garumā to, kas nav stiepjams garumā. Pa pārējo es nerunāšu. Pareiz kā Andris teica, es joprojām neredzu, par ko iet vēlēt. Jo nav tautai tās top svīras, kas varētu nobremzēt politiku pretautisko darbību. Un ticiet man, šī apvienība, jā, ja viņa būtu finansēta no Kremļa vai no kaut kurienes citurienes, te cilvēki būtu jūra un partija būtu jau valdībā. Ja mēs runājam par nacionāļiem saucamiem, jā,
Jā, protams, ir arī viņa lokā cilvēki, kas atbalsta mūs, vai ne visi. Bet, ja 16. martā cilvēks ierodās no Azova, Azovietis, lai pagodinātu 16. marta leģionāru, kas saka, piemiņu, ja parādnieks pieiet, ja viņa klāt un liek viņam, vienkārši to karogu, neizmanto tikties prom, kuru pisakoties, tāpat arī attiecās pret Ukraiņu karogiem, tad ko man varam vēlēties, tā liekulība. Tagad ir pilni Latvija ar Ukraiņu karogiem, 16. martā neļauj to lietot. Es neieredzu liekuļus. Es neesmu rudas vīrs. Es vienkārši pildīju savu pienākumu, kopumā mēs pildījām. Ciņai sveiks! Tautas labās īpašības vai cīņu ar tautas sliktajām īpašībām. Ja uzvarēs labās īpašības, tad tauta uzcels savu patstāvību. Radošie spēki pārspēs ārdošos un nostiprinās tautas organismu. Ja stiprāks izrādīsies sliktās īpašības, tad ārdošie spēki iznīcinās visu, kas tika celts no ražotājiem. Un valsts, kas tikko iesākusi dzīvot, ātri nobeigs savu patstāvīgo dzīvi. Tā raksturoja mūsu valsts pastāvēšanas nosacījums mūsu neatkarības kara vadonis ģenerāls Pēteris Radziņš. Arī šodien šeit stāvot mēs izcīnam cīņu starp labo un ļaunu, no kur ir atkarīga mūsu valsts un tautas pastāvēšana un izdzīvošana. Godinot un izrādot cieņu latviešu varoņiem, mēs apņemamies būt uzticīgi tiem ideāliem, kuru vārdā viņi dziedoja savas dzīvības un dzīves. Pateicos visiem klātesošiem, kas šodien atrada laiku šeit ierasties, un noslēgumā es aicinātu pērkoņu trustiešus uztaisīt kopējo bildi šeit pie brīvības piemiņas šajā dienā. Ar karogiem tuvāk. Ne.